Vai jums ir varianti, kas pie manis ir ciemos? Vai jums vēl ir varianti? Martins Dukurs, pasaules čempions skeletonā. Veci, tās emocijas, ko tu sagādāji, redzi, vispārējie bļāvi. Kas tevī bija iekšā? Kas tevī bija iekšā tajā mirklī, kad tu pabeidi savu to braucienu, pēc tam stāv uz piedestāli, bet tas mirklis, ka tu finišē un uzvari. Kas tevī bija iekšā? Nu, īstenībā tur tā emocija gama, kas tur laužās ārā, nu, tas pa lielam nav aprakstāms. Un tās ir tās sajūtas, kuras tu dzīvē visdrīzāk nevar tik vienkārši noķert, ja nenotiek kaut kas ekstrēms. Jo tur ir, man liekas, visu variāciju emocijas, vienkārši visa varavīga sprākst ārā. Un šoreiz sanāca tā, ka nu, tiešām es pats galīgi negaidīju. Nu, es vienkārši to darīju savu lietu, brīvi ņēmu tās sacensības, nu, tā emociju ziņā. Un ar pirmo braucienu es noķēru to feelingu, kuru es nevarēju atgūt ilgu laiku. Ne es pagājušu gadu to varēju, ne šogad īsti. Kas ir raksturīgs tam feelingam? Un tas ir tāds, ka tev ir iekšējs miers, ka tu ļoti, teiksim, precīzi stūrē. Tās kustības nav ārpus kamanas, bet kustības ir koncentrētas kamanā. Tu ļoti labi pārvaldi, teiksim, tas ledus bija ātrs, nezinu, tur ļoti... Nu, teiksim, slidens, sānslīdes viegli bija noķert, bet tu esi tik mierīgs un tu jūti, ka tā kamanda skrien. Nu, es saku, tas feelings, es pat to nevaru aprakstīt vārdiem, bet es to vienkārši jūtu, ka tu paķer, ka ir tas feelings, tad visam cita baldāk. Bet ja neskaidu šo slaveno kustību startā, vispārējais ir mainījies tavā darbā, es domāju, gatavojoties šai sezonai. Paturām prātā, pēc olimpiādas, tad ir kaut kādas mīles, ir savainojuma ārstēšana, jā, ir operācija. Pēc tam tiek pārplānots darbs. Kas tiek darīts citādi? Nu, teiksim, fiziski pavisam savādāk strādājam, jo nu, ceļgala operācijas dēļ es īsti nevarēju ilgi skriet un ar svariem strādāt, bet tā doma bija, ka to pīķi tā kā taisīsim ap jauno gadu un sezonas beigās. Un principā tā arī sanāca. Daudz vairāk, pa cik nu, ātrums krītās gadiem, tad jākompensē ar spēku. Un ļoti sākām strādāt uz spēku, sāka parādīties labi rezultāti. Startā? Jā, bet man vajag nokritās izejas ātrums. Es to pamanīju, skatoties pēc, nu, salīdzinot ar iepriekšējā gada sniegumiem. Izstāsts tagad vienkāršai latviešu tautai, kas ir atklausījusies šo skaisto frāzi izejas ātrums, nodemonstrē izejas ātrums, kurā mirklī rodas. Kurā mirklī rodas? Nu, tu paņem startu nogriezni, tu ieliec caur spēku visu enerģiju pirmajos 10 metros un uzgulies uz kamanas. Jā. Laika izteiksmē rezultāts labs, bet tas izejas ātrums, ja tu ieliksies, teiksim, nezinu, 7 metros un vēl pēc tam varēsi, nu, teiksim, nevis caur spēku, bet ar sprintu paskriet uz leju pa slīpumu, un atsparoties iele kamanā, tad varbūt laika izteiksmē laiks būs līdzīgs, bet izejas ātrums, kur tu nevis jau skriesi līdz un bremzēsi, jo tu visu darbu būs izdarījis sākumā un tu beigas nevarēsi paskriet, tad noteikti otrajā gadījumā, kur tu skriesi sprintu blakus, nu tā kā beigās, tad tur izejas ātrums lielāks. Tam nav nekāds stāsts ar pirmo virāžu, ja? Tam nav tas nekāds stāsts saka... ar inerci. Jā, tieši tā, ar atspērienu, ar inerci, ka tu neaizskrien pa tālu, tu nebremzē kamanu, bet tu īstajā brīdī to vektoru ieliec pareizajā virzienā, ka kamanas līdz. Tu gribi teikt, ka šie rekordi, kas tagad tev 34 gadu vecumā, pasaules čempionāts, starta rekordi, Treķakova labāko dienu rekordu pārspēja. Treķakovs arī ir savu veidu skeletona etalons, nu, kaut kādā ziņā spēkā Mitriķis, un tu viņu pārspēji. Ko tad tu tādi esi saēdies? Not kaut kā... Vienu procesu. Protams, un tā ir vienozīmē. Strādājāt divas reizes dienā, tagad vienreiz? Arī mainījās, vienkārši kaut kā sapratām, kas strādā, kas nē, un sākām likt vienkārši ātrumu, un es nekad nebiju tā īsti pievērs, un man vienmēr bija licies, ka nāk pa sliktu dziļais pietupiens, un šeit mēs tieši pirms sacensībām ar lielu svaru, nu, priekš manas lielu svaru. Pirms tam tu to nedarīji? Nedarīju, nē. Dziļo pietupienu? Brutāli dziļo pietupienu. A kas ir brutāli dziļais pietupiens tavā izpildījumā? Jo, nu, redzam jo, nu, sprintiņš normāls, jā, bet jā, nu, ko tu vari izdarīt? Nu, tas ir, teiksim, es ar, nezinu, 160 kilogramiem pirms mačiem tur vienu dienu pirms es kārtīgi uztais treniņu tā, ka es nu, jūtu kājas, nākamajā dienā mani pilnas sāp un tā tālāk. Piedzītas tā kā? Jā, bet mani tonus kājās un mēs piefiksējam, ka tas man dod labumu.
Kur tur Tonis var dabūt draudzi? Bet pagaidi, nu tagad stāstam tālāk. Laikam mums mēs nedrīkstam aizmirst Tomas, jo tad, kad ir pasaules kausa Leipzigā, Tomas ar Fāteri aizbrauc uz Whistler un izdara darbus. Ja? Mm. Cik tie tev noderēja? Šis... Nu, protams, ka daudz, jo es jau atbraucot uz trasi, Tomas man pateica, šogad ir izmainījusies ceturtā virāža. Profils kaut kāds? Jā, jo tur ielaida francūzi skrāpēt, un tā virāža totāli izmainījās. Nu, sapīpējies francūzi loģiski. Jā, okay. Izmainījās virāža, un vietēji kanādieši tāpēc mums vajag tādu virāžu uz čempi, jo viņi paši tur lauz kaklus. Ja? Jā, ļoti grūti bija izbraukt. Un Tomas uzreiz man pateica, ir ļoti grūti jādara tas. Jā. Mm-hmm. Un es uzreiz ar pirmo braucienu jau A tā uzreiz var? Nu, ja zinu, kas jādara, jā. Nu, faktiski pirms. Ja brauc kā parasti, tad tur izejā, zinu, vai apkrist, vai pasist uz sānu, un tad tu zaudē, zinu, ritmu, kaut kādu pārliecību, sāc raustīties no tās virāšu. Un... Vēl neredzamajā frontē ir tas, ka Edvins Lešenkovs fizioterapeits visu sezonu ir ar tev kopā, jā? Nu ar jūsu komandu. Jā? Cik lielu darbu viņš dara apkārt tev? Nu, skaidrs, ka ir kaut kādi kakla muskuļi, kur man liekas, ka tie ir galvenie, jā? Tie varētu būt galvenie skeletonā. Ļoti svarīgi, jā? Jo pieskāries šai tēmai, teiksim, nu Edvins Viņš jau ir tik profesionāls, ka viņš, es viņam speciāli nesaku, kas man sāp, bet tad, kad viņš masē, viņš man pasaka, kas man ir. Jā, es speciāli gaidu, viņš saka, šitās, jā, tur, teiksim, nezinu, tā priekša bišu vairāk sadzīt vai fascijas. Nu, viņš baigi labi jūt. Viņš mani zina. Man ir stāstījuši par fascijām. Jā, nu man vēl kāds baigi cietās fascijas arī no braukšanas. Nu, ot, un runājot pa kaklu, man baigi bija savilkta mugura, un Calgary man, lai to muguru tā kā atbrīvotu, dabūja izmasēt visu trapecu, un baigi plecus atbrīvoja, noņēma tonus. Un Calgary otrajā dienā es par kaklu nevarēju noturēt. Es 7. Virāžā kā... Sīt ar galvu pa led? Viss, jā, es braucu apli, jā, man vienkārši galva velkās pa zemi. Es ar visu spēku ceļu, bet es... A tur pēc tam zobārstam nav stāsts? Nē. Tur ķiver varbūt bišķi paskrāpē, bet nu, ir tā, ka es tikai pārreiz, kur nav spiediens, es tajā brīdī paceļu mazliet galvu, es redzu, kur es atrodos un visu man, kur spiediens. Edvins visu sezonu apstrādā tevi, kā tu saki, tavu trapeci? Jā. Nu, jā, viss kopumā strādā, muguru, kājas, kopīgi. Bet, ja tu piesēdienas es sāc staisīt šajā sezonā, viņam arī varētu sacelties mati stāvs. Saka, vecais nedara to. Viņš arī prasa, ko jūs treniņā darījāt. Nu, tad viņš pievērš uzmanību, uzreiz zina, ka tur, teiks, no dziļā tur muguru, vai tur, ja vairāk tur kaut kādi, nezinu, tur skriešanas lecieni, tad man tur kaut kādas citas vietas piedzenās. Nu, viņš arī pa lielam zina, un tad viņš prasa, ka viņš masē, kas mums rītdien paredzēts, ja teiksim, baigi noņem tonus un nav tur muguras muskuļu tonus vai kā savādāk, tad viņš nu, vienkārši brīdina, ka vajag uzmanīgāk tur ar lieliem svariem. Mums te kolēģis no Delfi, viens lasītājs, skatītājs un līdzvedējs Bocis prasa, kāpēc Tomasam neizdevās tas, ko viņš bija cerējis pasaules čempionātā. Nu, šis ar uz pietupieniem pārgājis. Nē, nu viņam ir vispār savādāk. Viņam ir, jo viņš vairāk trenējās, jo viņam labāk. Ja man ir vajadzīgs treniņš atpūta, baigi loģiski, viņu vienkārši Viņu vienkārši sēdina tā, ka dod tik kā virsū, un viņam tikai rezultāts. A tev kaut kā tā mākslinieciski, Nu, man ir savādāk, jā, es esmu savādāk, nu, nezinu, tipu vai kaut kā tā. Bet tu to pēc pašajūtas vērtē? Jā, noteikti. Ka man nokrauja, man uzreiz rezultāts sāk kristies, man ir kaut kā pa daudz, un es netiek galā ar to. Tomasam vienkārši krauci, nu, jo vairāk, jo labāk vienkārši met virsū, un viņam tik rezultāti aug, un viņam vienalga. Un ko tad jūs pie dzelžiem darījāt? Skaidrs, pats tu faktiski sevi tā kā apkrāvi ar piesēdieniem, bet kopējot dzelžiem eksperiment. Zin kā, nu, daudziem vēmieni rauja, ka klausās. It sevišķi, ka nesanāk. Man pašam arī. Jā, zin kā, kas sanāk, tad jau nevēm neviens. Mm. Bet tad, kas saka eksperiment, liekas, ah, Dievs, nu cik ilgi, jā? Nē, nu man pašam tāds jautājums ir arī visu laiku. Jā. Nu, tiešām ir nu, apnicīgi brīžiem un tiešām arī brīžiem sāpīgi, gan vārdu tiešajā nozīmē, gan pārnestā. Bet tas, ko es noteikti izdarīju, un tas man likās, ka bija pareizi visu sezonas katru, Kausu es braucu ar jaunu slieci. Kāpēc? Ar esošu slieci, kuru nebija braukts vēl pasaules kausos. Es vienkārši mēģināju kaut ko atrast, testēt. Un tik forši salikās, ka tie kausi bija pie līdzīgām temperatūrām. Mm-hmm. Tur aptuveni mīnus 5 līdz mīnus 7 grādi. Varbūt tie ļoti tuvi, ja tam visam? Jā, un dažādas trases, un es dažādas slietas ķēru un skatījos, ar kurām galā man labāk iet. Martin, tik ilgas gadas skeletonā liekas, nu, ko tev tur vēl katru reizi citu ņemt? Kāpēc? Nu, tāpēc, ka visu laiku liekas, ka kaut ko vajag atrast jaunu, un vienmēr ir bijusi problēma ar to augsto laiku. Augstā laikā neslīd tik labi kā siltā laikā, un tāpēc tas Pagad, fokus... Bet tā, varbūt tā ir rutīna, tu netiec vaļā vienkārši no tiem eksperimentiem. Māni sevi. Nu, daļēji es mānu, tāpēc, ka man kaut kādā veidā viņi motivē. Jā. Man neinteresētu braukt ar vienu slietu un ar vienām kamanām visu laiku, jo jā, tad es tādu izaugsmi. Bet uzvarēt?
Nu, uzvarēt tas ir viens, bet izaugsme. Nu, tas ir viens ir, un galvenais. Nu, kāda izaugsme tu gribi? Nu, kas tu gribi slidas ražot pēc tam? Ja. Nu, vienalga. Katrā gadījumā jā. Es pieķeru sev pie domas, ka mani tas motivē. Un es tādā veidā arī daru un vienmēr ceru, ka tur nu, kaut kas būs. Tas tā kā Ziemassvētku dāvana saņemt jaunas lietas, uzpulēt un pamēģināt. Un... A kur modeļa kamanas šīs ir, ar kurām tu tagad vinnēji? Tas, un kurš prototips tas ir? Kura gada? Šis ir 16. Gada, tāds kā bišķi hibrīds, bet es 16. Gada sezonā pasaules kausu Vislerā braucu ar to kamanu un es zināju, ka tā kamana tur labi iet. Un ar tādu domu es arī pamazām sēdos uz šīs kamanas, jo es, tas bija laikam Ziemassvētku laiks, es tur atkal lēkāju no kamanas uz kamanu, es atkal tur atdauzījos baigi un beigās es sapratu, nu nevar, no kamanas kamanu lēkāt ir jāizvēlas viena, Jā. Jābrauc un tad jāmēģina ar sliecēm tikt galā. Nu tā kā ar Altenbergu es sāku braukt jau it kā mērtiecīgi. Uzsēdos uz šīs kamandas, bet pa cik nebiju nevienas lietas uztaisījis Austrijai. Jā. Kenigsē atcēla posmu, Jā. Un tad es sāku panikot, ko darīt, no Latvijas sūtīs lietas ārā, un nu, tur bija jautri. Jā. Tu panikot? Nē, nu tādā ziņā, Stresiņš. Ka es nebiju jā, vispār nu, tādu akcentu līdzis. Es domāju, nu, Eiropas čempions tur ne Eagles, ne Winterberg tādu veidu trasēs nekas nav. Es pat īsts lietas neņēmu līdzi, es vienas tādas paņēmu. Nu, tā. Bet šie četri braucieni visi vienādi, nu šķiet, ka visi vienādi. Nu, visi precīzi, jā, pārliecinoši līderis. Tevī tas kaut kādu atsperi atvilka, ieraudzīja savā trapecē kaut kādus, nezinu, tur līkloķus, kas tagad ir, tā ir mana formula. Pirmkārt, es jau ar slieci, es pat uzkāpu uz slidas, ar kuru es jau varēju braukt pavisam, nu, teiksim, citā līmenī. Un to es jau sajūtu leklasidā. Noticis sliecei? Jā. Jā, tāda tipa. Es nebiju braucis ar tādu tipa slieci pie tādiem grādiem. Es nobraucu leikplasidā, kā testu uztaisīju, man iepatikās. Tad es Kalgrie vēlreiz. Jā. Tur arī līdzīga laika apstāka bija. Un tad es jau aizbraucu uz Eagle, uz Whistler, es jau zināju. Man jākāp ir uz šīs slieces, tā ir mana. Es kā ar pirmo braucienu uzkāpu, tā sāku braukt un super. Bet... Nu, jā, bet mana, bet nu, ir četri braucieni. Nu, vienā brīdī tā pat piezogās. Nu, tu jau netiec vaļā no domām, vai ne? Protams. Izslēgt sev nevar. Pēc trešā brauciena liekas, johaidīnu, es tev nepiedošu. Nu, ne, visi manās rokās. Un visi skatās un, sev. Nesās, visi iet, un es taču esmu bijis tādā situācijā olimpiādē. Un, protams, tās domas piezogās. Un... Redz arī, ka tu rīkši, moši šis nokļūdīsies, moši mums ir varianti, visi vai ne? Jau ceru, visi. Un... Jā, trase gara, viss kaut kas var notikt. Jā, nu, un šī trase ir no augšas līdz lejai. Ja, tur, nezinu, es treniņā kaut kādās divās vietās iesprūdu 8-10 daļas. Es biju aiz... Klopēt pie 146 km stundā, kas tur, Vislerā ir pie beigām. Tur vispār tu ķer kaut ko? Tur. Uz dubu? Nu, tur ir tā, tas temps ir tāds vienkārši, tāds tā kā ritms vienkārši, tu kaut ko tur, bet ja tu kļūdies, tad baigi grūti ir savākt. Tāda koma, ne? Tāda viegla. Īpaši pēdējā virāžā tur tas iespiež riktīgi un tu neko neredzi un tikai jūti tās beigas, ka tev uzvalk augšā un kas šķiļ pret bortu. Nu, tā trasa ir. Bet es jau arī, es nobraucu pirmā braucienā tajā trasē, un es arī tēvam teicu, nu baudas nekādas īstībā šeit braukt. Ir trasas, kur tu izbaudi, un ir kaut kāds ritms, bet šeit tu vienkārši Valmieras gaļas kapā, jā, no augšas līdz lejai, un jā. Tas ātrums vienkārši liekas brīžiem. Tie, kas tās projektē trasu, ot vienreiz iedot viņiem nobraukt. Tu esi redzējis kādu no tiem projektētājiem sejā? Pamēģini, es iedošu savu kamanu, vienkārši no puses kaut tai pamēģini nobraukt. Pagad, bet es redzēju, saticies ar kādu no projektētājiem. Vajadzētu izķert šos. Vienkārši nolikt rindā un pastāstīt. Pamēģinam. Nē, nu pastāst vispirms sākumā. Un tad jau redzēs, jo piesiem pie kamanām pamēģini. Nu labi, tik tālu par sportu pēc reklāmiņas. Turpināsim par ikdienu, jo puiki jau ne tikai braukā pa trasi, skrien. Viņam ir ģimene, viņam arī ir sadzīve, viņš kaut ko ēd, kaut ko domā, pasauli apskatās, varbūt atrādīs mums kādu bildi, albumus kādus parādīs. Paskatāmies. Mēs turpinām sarunu ar pasaules čempionu Martinu Dukuru. Šoreiz mazliet noliekam skeletonu malā. Mēģināsim iztikt bez vārda skeletons, bet nu, nesanāks, bet mēģināsim, Martin. Bez skeletona, nu, es saprotu, uzreiz pirmā līta ieraugot tavu tēvu šajā sezonā, tā ir bārda, ja? Tāds ritīgs Ziemassvētku veids. Vairs nav mazbērni jāmāna, nav nekāda maska jāliek, te ir skaidrs, nu, baigi skaisti. Ja? Vecīgi, tu tāds pats būsi. Domā. Kas tur ko domā? Kas tur ko domā? Es esmu tev dēls. Kas ar to bārdu?
Es nezinu, tur jau visi viņu arī Skeleton sabiedrībā. Viņi saka, veco zēnu Ziemassvētku garām naudu sapelnīt. Kaut kas nav, nu, vai uzdāvināt varbūt bārdas putus. Jā, nē, viņš tur gar bārdas dzenamajiem veikalā ložņāja, bet tā arī laika nenopirka. Te mēs redzam fragments no sagaidīšanas Siguldeša Malaķa. Siguldeša savācās kopā ar pilsētas galvu, ar Mitreides kungu un parādīja, kā viņi sagaida savus varoņus. Bet atgriežoties pie bārdas, pie tavu gadījumu. Kā tu kopi, tas ir kaujas gadījums? Šis nu, kāpēc nav lielāka? Nē, es... Pirmais ir tas, ka, kad es braucu pa trasi, tad es vienmēr tā kā īsāku to bārdu dzenu, jo tad, nu, teiksim, tas gaiss, kas mazliet cirkulē, tad viņi bārda to neļauj darīt un vienkārši ir. Okay. Tu maisies pa pasauli. Nīstās man šajā sezonā. Kas notiek pasaulē? Ko tu esi ieraudzījis? Jo, labi, tu lēkā no trases uz trasi, bet ir kaut kāda sadzīve, ikdiena, valstis, kuras raisa pārdomas. Ja, tu esi tur bijis, tu esi redzējis. Nu, labi, Kanādā hoķis, nu, skaidrs. To, uz spēli tu aizgāji, vai ne? Aizgāju. Calgary Flames spēle bija, jā. Forši. Forši. Forša spēle, forša atmosfēra, bet tas, kas man izbrīnīja, nu, nav tādas emocijas. Tu aizējies, nezinu, kaut vai... uz jebkuru Latvijas spēli, es domāju arī Latvijas čempa spēli, kas būtu tās emocijas un nu, vienkārši viņi aiziet tur paēst, tā kā vakarā jā, filmu noskatīties jā, jā. To hoķi. Bet, protams, šaus ir foršu. Nu, redzi, Kanādā tu aiziet uz hoķi, ko tu dari Šveicē? Šveicē es biju paslidot. Paslidot? Jā, hoķi uzspēlējām. Un, tur vienkārši atklāts laukums, kur tu var aiziet, aizņemties slidas, inventāru. Jā, inventāru. Kādas tur nūjas bija, cits ar vārdsargu nūju, cits bez, bet paslidojām. Sadalījāties? Jā, es ar fāteri un tad divi čaļi, nu, kas nebija varbūt hoķi spēlējuši pirms tam. Un interesanti. Viņi vairāk nespēlēs, droši vien. Nu, nē, viņi spēlēs. Kur tu viņi liks? Jūs tur tādu notrenējat, viņi jau nezin, cik kādi jums ir tā gatavība. Nē, fātrim bija grūtāk, zin, kā augstkalni tur vēl ir, un jā. Viņš pārķēra, zin, katrai ripai gribēja būt klāt, un es viņam saku, mierīgi. Bet bez hokeja, citas valstis, citas iespējas, ko vēl? Kā dzen projām to brīvo laiku? Kā aizpildīt? Nu, principā jau godīgi sakot nesanāk, vai gribētos jau aizbraukt, es nezinu, tur uz, nezinu, Minhenē, uz BMW muzeju vai nu kaut kādā veidā pavadīt to laiku, kaut vai, nezinu, paslēpot vai kā savādāk, bet tas laiks kaut kā paskrien un kaut vai tā diena brīva, tad vienkārši tiešām gribas arī neko baigi nedarīt un nav tā, ka es skraidu, jo galā, nu, nav mans mērķis braukt kaut kādā turisma atpūtā, bet es tomēr esmu, nu, darbā. Darbā, jā, un man kaut kā savādāk tas viss ir. Ja tiešām, nu, ir tā kā ir, ja tur tiek atcelti tur kaut kādi braucieni vai tur kaut kā savādāk tam mēģina to dienu aizpildīt. Bet nu, pa lielam es cenšos nu, vairāk teiksim, aktīvas aktivitātes. Man patīk, nu, vai tur Šveicē ragavām jā. Pabrauc, ja, tur diezgan liela nobrauciena un interesanti. Parastajām ragavām? Parastajām ragavām, bet tur ekstrēms ir pietiekami. Es domāju, kā man viņi izlas uzreiz satrūkā, zin kā, domāju, ka tu kaut kur paslēpsi vēl varētu šos tiem bišķiņ paskolot. Kērling nu. Esam uzspēlējuši, pamēģinājuši, jā, tā kā, jā. Nu, kaut kādas tādas lietas, bet... Klau, kompānija Marto, ja, nu, atšifrējums, nu, tur došiņ jāmin baigi, ja, Martins Tomas Marto. Tā, kas tagad izveidot kopā ar brāli, kādi tie nodomi? Tu stāsti tagad, Martin, jo pēc tam mēs prasīsim naudu vēlāk. Jā, es sapratu. Līdz ar to tagad reklāma bezmaksas. Tagad, nē, tagad pēc iespējas ir vairāk jāstāsta, kāds ir mans ieguldījums, cik liels, lai pēc tam varētu teikt, ka tiešām... Jā, ka tu esi pirmais. Jā, ka es esmu viens no tiem varoņiem. A, ko jūs gribat darīt? Nē, nu mēs principā tā ir tā kā tas loģistikas uzņēmums un ar fūrēm palīdzam Latvijā sakopt ceļus. Tā kā pārvadājumi baramās kravas. Baramās kravas? Jā. Man likās, jūs zināt mašīnas? Nu, tas tā kā jau... Tas tā kā jā, tas etaps tā kā, noiec? Jā, man liekas, jā, ja tas kaut ko lielāk, lielāks ir labāk. Kāds funkcijas? Nu, vairāk tas var būt kaut kā savu prātu nodarbināt, lai nav tikai sports, jo kaut kad tas sports beigsies, tad attiecīgi, lai būtu kaut kāda nodarba, varbūt, lai mazāk būtu domas, sliktas domas, netik labas, lai būtu kaut kāds atspēriens jau dzīvē, jo, nu, man tāds vienmēr tā filozofija bijis, jo vairāk tu dari, jo vairāk tu var izdarīt. Un vienkārši šis, protams, atņēma man daudz spēka, teiksim, pirms sezonā, bet... Šī ir kompānija? Nu, tieši jā, nu, protams, organizēšana. Organizēšana cik jums ir tur vienības? Nu, šobrīd ir 5 sastāvi. 5 sastāvi?
Tas ir, nu, 5 mašīnas rūp sekot. Un ja es saku, man vajag šķembas, tad pie dukuriem baig labās vai viņi var ātri atvest, tas ir tas. Dukuri tikai pārvedz šķembas. Šķembas tu izvēlies, kur tu gribi šķembas, es tev aizdīšu no punkta A līdz punktam B. Ja man vajag kāpu smiltis no Liepājas, es zvanu tev. Jā, ja tev tas ir izdevīgi. Ja man džekturs samet tās smiltis, tad man nav žēl. Tev nav problēma. Un cik ta kubatūra liela un cik tu vispār labi jūties tajā tirgū? Tu vispār saprot, kas tur notiek? Nu es sāku saprast, protams, nav tik vienkārši iekāpt iekšā un tas ir man daudz kas jauns. Un pavisam sarežģītāk, Jā. Bet soli pa solim visi jau ir iemācīties. Kaut kā jau visi tie cilvēki, kas tur ir tajā biznesā, Jā. Viņi sāk. Un arī, nu, teiksim, ir pieredzējuši šoferi, ir netik pieredzējuši. Un, nu, jau es, nu, teiksim, es uzskatu, ka diezgan daudz jau esam apbružājušies un kaut ko esmu iemācījies. Un tas man arī dzīvē, protams, ka Jā. Noderēs. Un tur ir diezgan liela plānošana arī, nu, teiksim, lai... izmaksas samazinātu un nu, turpat līdz tam, ka mēs taisam, nu, kaut vai lai samazinātu patēriņu, tad mēs večiem kaut kādu naudas, nu, ne naudas, bet kaut kādu balviņu uzliekam, Bonusiņu. Kas labāko patēriņu tajā nedēļā parāda, tad tas noceļ, jā. Nu, tad viņiem arī ir, teiksim, stimuls censties, nu, kaut kādā tādā, kaut kāds sportiskais azarts parādās. Bet tas, ka tu esi saistīts ar uzvārdu, kam, nu, faktiski ir zīme pretī sporta veids un panākumu, tas kaut kā nospēlē visā šajā lietā. Nu, skaidrs, ja nav problēma, ja, brauc šurp. Nu, ir tā, ka varbūt kaut kādos veidos, nu, zinu, ka es, nu, neesmu šarlatāns un nepiečakarēšu, un es tiešām centīšos, ja es varēšu, es mēģināšu Jā. To izdarīt, un, protams, brīžiem es domāju, ka tas nospēlē. A konkurenti nav zvanījuši, ja klausies dukuri, es saprotu, tu tur skeletonā, ja, bet, nu, nelien mūsu vidū, nelien iekšā šeit, nelien, mums ir biznesa sadalīts. Nav tā bijuši? Nu, manā skatījumā diezgan zolīdi, varbūt kaut, nu, tieši mums neko nav teikuši, Jā. Bet... Riepas skatījumā. Izdur. Nu, tā nedara neviens. Nē, nu, tecīt Rīgā, nu, taksometri kā. Nē, tā nedara. Ja? Tas nav tā. Tur ir nu, labi, bet ir viena svarīga lieta, kas ir pāri visam, tā ir ģimene. Klaudraugs, kā aug meitas? Meitas aug griezdamās, meitas man motivē, jā. Meitas man Magda arī... un Marta, jā? Jā, Magda un Marta. Tā kas mums vecākā, Magda, jā? Magda ir vecākā 6 gadi, jā. Marta ir 4 gadi. Jā. Nu, ļoti atšķirīgas. Viena ir ļoti sportu tendēta, ļoti dots, teiksim, sportā. Magda. Magda, jā. Marta ir ļoti mākslinieciska, ļoti Rozā, labi viss. Zied, jā, un nu, pavisam tāda savādāk. A kā tu audzini bērns? Skype'ā? Nu, tagad... Sezonas laikā? Nu, pa lielam, jā. Pa lielam. A ko tu var Skype'ā pateikt? Nu, ko es tur... Nē, es vienkārši varu apsveicāties, kā iet, bet ko es tur varu jā. Īpaši es audzināt neko nevaru. Es tagad cenšos maksimāli iesaistīties katru reizi uz bērnu dārzu. Es domāju, jā, bet nu, sievai dažiem ir pārdomas. Tagad tu centies maksimāli iesaistīties. Nu, bet tu jau tā kā neesi redzējis to visu, kas tu tā no ikdienas nu, skaidrs, ir, ne? Ka es neesmu. Kas tā ir? Kur tev muta paliek vaļā? Dažiem, kā viņi tiek galā, vai ne? Protams, viņa pati mācās un studē šobrīd vēl paralēli. Tad no rīta ir jātiek ar meitenēm uz bērnu dārzu, pēc tam jāizmācās ar pēc studijām ir jāsavāc. Un kad vajag arī omas piepalīdz, un bez tā visa, es sen jau pateicu, ka bez tā visa arī mani sportiskie rezultāti nebūtu iedomājami. Pa nerviem tak dot, zin kā? Protams, un tāpēc es cenšos šobrīd kompensēt gan uz bērndārzu vedu, gan bijām šodien uz kalnu, lai izlādējās mazliet. Un, nu, cenšos uz kalna? Dot, lai izlādējās? Lai, jā, paslēpo, patrakojās? Jā, lai nu, kaut ko cenšos dot. To, ko es esmu varbūt kaut kādā veidā atņēmis un neesmu bijis spējīgs iedot. Nu, Martin, mēs arī gribam tieši šo te stāstu papildināt, un mēs vēlamies dot taviem bērniem šī vārda tieši nozīmē. Redzi, pasakas jau tu bieži nelasi. Mm. Ja? Nu, mēdzu lasīt. Mēdzu lasīt. Jā. Es esmu izvēlējis Margarita Stārasta, lācīšu Rūcīšu raibā diena. Un stāsts, ka Rūcītis iegājis ir mežā. Ja? Līdz Rūcīti savu draudošo šņukuru līdz šai vietai. Noskaņojies, jo es uzlikšu cepurīt. Tu vari sekot stāsti man mazajam puikiņam. Ja? Nu, iztēlējies, ka mēs esam vienkārši, tu man gribi iemidzināt. Es vienkārši siguldiets. Es esmu siguldiets vienkārši, bet tu mēģini ar izteiksmi, un ja kas, kādreiz tu sievai saka, nu parādi to pasaku, ko es tur izstāstīju par lācīti rūcīti. Mēģini ar izteiksmi. Aiziet. Iegājis dziļāk mežā, lācītis rūcītis ieraudzīja dižu ozolu, bet zem tā veselu klājienu zīļu. Zīles ar savām jaukajām cepurītēm it kā sauktins sauca, lai lācītis ar tām parotaļātos. Ko saucat zīles? Ko lūdzu? Tā bērni parasti prasa. Ko sauca zīles? Ai, neko, es lasīšu tālāk. Labi, tu sapratīsi vēlāk. Labi,
kā viņš noliecās, lai paņemtu zīles, tā, kur bijis, kur ne, viņa priekšā izslējās liels sarainis. No mutes tam līd ārā divi gari ilkņi. Kas ir sarainis? À, tur ir tā, tas tu ar vēlāk sapratīs. À. Vai nu guli, vai klausies, nepārtraucam. Labi, jā, labi, labs padoms. Kā šķēpu uz augšu sagriezušies. Ko tu te, zvērs lācītim uzbrēca? Zīles pieder man. Man varanēja meža cūkai. Triekšu tev pret ozolu. Hu! Kāpēc viņš uzbrēca? Nu, viņš vienkārši bija dusmīgs. Redzi, es arī paliek dusmīgs, kad tu man pārtrauc. Jā, piedod. Es to vietā vienkārši... Iet gulēt labāk. Nu, vajadzētu iet gulēt. Jā. Ar ko tas viss beidzās? Nu, beidzās ar to. Un meža cūka vērsās pret rūcīti savu dro... Vēlreiz, jā? Jā, vēlreiz. Jā. Nu, nu tās beigas, tas ļoti svarīgi. Un meža cūka vērsās pret rūcīti ar savu draudošo šņukuru. Vai. Vai. Nu, labi, nu, te ir stāsts par to, ka lasām bērniem priekšā pasakas. Un, nu, ko, teikšu tev paldies. Paldies par emocijām šīs sezonas. Un laikam jau nekārs neko uz vadzīšanu, ne? 34 gados viss tikai sākās vienam otram. Jā, šobrīd liekas, ka viss ir, nu, teiksim, tas lēmums palikti bijis pareizi. Jā. Liekas, ka tas virziens darbam arī pareizs, varbūt kaut kur... Gribētos vairāk, bet laikam visu nevar uzreiz gribēt. Ļoti daudz bija, nu, teiksim, arī nu, sāpīgi brīži, kas īpaši tad, sezonas sākumā. Nu, tika izmainīts pārāk daudz, un tad es kaut kā apjuku un īsti nevarēju saprast, nu, norientēties, kas tad nestrādā. Un tad pa vienai lietai atmetu, un tad beigās sapratām, nu, kas tad beigās ir kaut kādas lietas, gan nu, teiksim, es izmainīju kamanu, sliecas tur garumu, līdz ar to izsvarojums mainās. Mazliet paņēmu virsū svaru, nometu kamanai nost, pašu sliecas sagatavošanu pirms sacensībām. Jā. Un tad tevi tāds, nu, baigais kokteils un sāc tajā visā apmaldīties. Un tad pa vienai lietai pamet nost. Tad... Jā, bet labā lieta, kā tu saki, visu nevajag gribēt. Jā. Vajag izvēlties mērķi, pie tā strādāt. Cits starpā, draudziņa, nu kā, mēs dosim tev līdzi. Šo dosim, bet labi, dosim, aizved bērns, pamielojies vairāk saules. Ja? Pasaciņu mēs esam ierakstījuši. Paldies. To var atskaņot, Martin, arī visi Latvijas veči saviem bērniem, ja kas, nu, vai padraudēt par šņukuriņu. Bet tev vēlreiz paldies un gaidām olimpiskās spēles. Ko? Paldies. Vai ne? Jā. Jo līdz olimpiskām spēlēm šā vai tā? Būs tur jārukā. Nu, jādod virsū, jā. Dosim virsū. Bet tagad Twitter bars par Daira Bertāndebi un par futbola virslīgu eksperts pie mums būs studijā.